Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila 2. Vēstulē Timotejam 1. Nodaļā 12. Pantā, kas ir šīs dienas lozunga vārds. Apustulis raksta: Es zinu, kam esmu uzticējies, un esmu pārliecināts, ka viņš ir gana varens, lai nosargātu man uzticēto mantojumu līdz viņa dienai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Jo lielāka cilvēka dzīvē ir neskaidrība un neziņa, un attiecīgi no tām izrietoša nedrošība, jo simpātiskāk sāk likties visi tie cilvēki, kuros ir redzama tāda domas skaidrība, pārliecība, stabilitāte. Un var rasties izjūta, ka šo cilvēku tuvumā arī mana dzīve taču varētu būt kļūt kaut nedaudz mērtiecīgāk, prognozējumāk, jā, kaut kādā nozīmē stabilāk. Tā vien gribas šādos pārliecinātos cilvēkos ieklausīties, iedziļināties viņu uzskatos, varbūt pat pieņemt tos par savējiem, jo redzi, viņiem izdodas. Un ja es domāšu un darīšu tāpat kā viņi, varbūt sanāks arī man. Izskatās, ka viens no šādiem skaidras un stabilas pārliecības cilvēkiem bija arī apustulis Pāvils. Lūk, lai arī vēstulē Timotejam viņš raksta par važām, ciešanām, nodevību, drīzu savas dzīves galu, tajā pašā laikā nevar nepamanīt viņa neatlaidību, pārliecību, par labu un svētīgu iznākumu. Es zinu, kam esmu uzticējies, un esmu pārliecināts, ka viņš ir gana varens, lai nosargātu man uzticēto mantojumu līdz viņa dienai. Kam tad Pāvils uzticējās? Un kas tā bija par pārliecību, ar kuru apustulis vadīja savas dzīves pēdējo laiku? Te gan ir jāatceras un ik pa laikam sev jāatgādina, ka pārliecība no pārliecības atšķiras. Piemēram, tas pats Pāvils. Lai ko viņš darīja, lai kā rīkojās, viņš vienmēr bija par to pārliecināts. Gan agrāk, vēl būdams ar vārdu Sauls un vajādams Kristus sekotājus, gan arī vēlāk, nesdams jau Pāvila vārdu, sludinādams Kristus evaņģēliju. Un tieši tādēļ, gan vienā, gan otrā gadījumā, viņš spēja sev apkārt pulcināt daudz dombiedrus, kuri labprāt gribēja atrasties šī pārliecinātā, stabilā cilvēka tuvumā. Un tomēr tie bija divi pavisam dažādi cilvēki, kā diena pret nakti. Tas tikai nozīmē, ka lai kā gribētos būt līdzās un sekot mērtiecīgam un pārliecinātam cilvēkam, vispirms tomēr ir svarīgi noskaidrot, kas ir viņa pārliecības pamatā. Kas ir tā pieredze, tās zināšanas, kas ir šī cilvēka uzskata? Pāvils savu iepriekšējo pārliecību, kā labi zinām, raksturoja diezgan skarbi. Jā, patiesi, es visu iepriekšējo vērtēju kā zaudējumu, tā pārākuma dēļ, ko dod Kunga Jēzus Kristus iepazīšana. Viņa dēļ viss pārējais man ir zudis, un es to uzskatu par mēsliem. Mainījušies bija ne tikai viņa uzskati,
respektīvi saturs, bet arī forma. Veids, kā sava pārliecība ir īstenojama. Lūk no cilvēka, kurš savu uzskatu dēļ bija gatavs upurēt citus, viņš pārtapa par cilvēku, kurš upurēja sevi. Ja arī manas asinis tiek izlietas par ziedojumu upurēšanā un jūsu ticības kalpošanā, es priecājos. Pavisam cits cilvēks. Starp citu, arī tas noteikti var kalpot kā labs rādītājs. Ko mums simpātiskais mērtiecīgais cilvēks ir gatavs darīt, lai sasniegtu savus mērķus, lai īstenotu savus uzdevumus? Jo, redziet, jebkuru pārmaiņu rezultātā rodas neapmierinātība, kāds cieš, parādās kādas sāpes, kādu pārdzīvojumi. Kur to visu likt? Lai cieš visi citi, tikai ne es? Nu tā Pāvils dzīvot vairs nevarēja. Es zinu, kam ticu. Es zinu, kam uzticos. Apustulim tagad tiešām bija pavisam cita veida pieredze un izpratne nekā agrāk. No vienas puses tas aizvien bija tas pats Dievs, kuram, kā Pāvils atzina, ar tīru sirdsapziņu kalpoju, tāpat kā man senč. Bet no otras puses, acīm redzot diezgan radikāli, bija mainījies apustuļu priekšstats par to, kāds Dievs ir, kā viņš rīkojas un kāds ir viņa nolūks pie cilvēkiem. Pāvils vienā brīdī atskārta, Dievs mums nav devis bailības garu, bet gan spēka, mīlestības un saprāta garu. Drebēt Dievu priekšā verdziskās bailēs, jo nekad nevar zināt, kāds kungam noskaņojums un kurā brīdī viņš ir nolēmis izgāst pār tevi savus dusmas? Nē. Dievs patiesībā ir kā mīlošs tēvs, kurš vēlas iedrošināt, stiprināt savus bērnus, lai viņos būtu vairāk spēka, vairāk mīlestības, vairāk veselā saprāta. Dievs mūs ir izglābis un aicinājis ar svētu aicinājumu ne pēc mūsu darbiem, bet pēc sava nodoma un svētības, kas mums dota Kristu Jēzu vēl pirms mūžības laikiem. Jā, Pāvils atskārta, ka Dieva spriedumu jeb attieksmi pret cilvēku nenosaka cilvēka spējas, talanti, izveicība, izcilība vai visa tā trūkums. Jauno mūžības, nē, pareizāk sakot, vēl pirms mūžības laikiem, Dievam jau ir ļoti skaidrs, konkrēts redzējums par cilvēku. Viņš grib, lai visi cilvēki tiktu glābti, un nākt pie patiesības atzīšanas. Un tieši šis bija Kristus dzīves darbošanās dziļākais iemesls un motivācija. Tieši šis. Es neesmu nācis no debesīm darīt savu gribu, bet tā gribu, kas man sūtīs, Jēzus sacīja. Un ja Dievs grib, lai visi cilvēki tiktu glābti, kādēļ mums būtu jāvēlas kaut kas mazāks? Vai pat pilnīgi pretējs tam? Kāpēc, lai mēs gribētu kādu pazudināt vai kādam vēlēt ļaunu?
Tas ir iespējams tikai vienā gadījumā. Ja mēs nezinām, kam ticam, ja mēs nezinām, kam uzticamies, ja tiešām zinām, tā kā Pāvils to saka, tad mēs zinām līdz ar apustulu Pāvilu, ka mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Protams, visus cilvēkus nevar tā vienkārši mehāniski iedalīt mīlošajos, nemīlošajos, pareizajos, nepareizajos, ticīgajos, neticīgajos un sevi automātiski pieskaitīt pie tiem pirmajiem pareizajiem. To nevar izdarīt, tāpēc, ka reiz iemantotu ticību un pārliecību var pazaudēt diezgan ātri un viegli. Tādiem žēl ir. Reiz iemantotu ticību un pārliecību var diezgan ātri pazaudēt. Taču tā nav lielākā bēda. Ja vien mēs spējam to arī pietiekami ātri pamanīt un atgriezties. Cilvēks ir diezgan nestabila būtne. Mēs itin bieži pārslēdzamies starp dažādiem emocionāliem un garīgiem stāvokļiem. Mārtiņš Luters savu laiku šo problēmu noformulēja ar latīņu frāzi simul justus et peccator. Vienlaicīgi taisnots un grēcinieks. Tādi mēs esam. Dziedināti, izglābti, taču ar regulāru tendenci kaut kur aizklīst, apmaldīties un pazust. Taču galvenais pārāk ilgi nepalikt tajā tumsā un neticībā. Un tur savukārt var līdzēt Dieva vārdu uzklausīšanu un sakramentu saņemšanu. Tas ir tas uzticamākais un drošākais veids, kā Svētais Gars var īstenot savu pestīšanas un atjaunošanas darbu mūsos. Caur vārdu un sakramentu. Un tādējādi vienlaikus atgādināt, ka Dievs vēlas ne tikai manu, bet ik viena cilvēka pestīšana. Jo kā to mēs burtiski pēc pāris dienām dzirdēsim Ziemassvētku vēsts pasludinājumā, uz zemes beidzot drīkst iestāties miers, jo Dievam pie cilvēkiem ir labs prāts. Vienmēr ir bijis. Tad lūk tieši šīs zināšanas, šī pieredze, ir vērtīgākais ieguvums, salīdzinot ar visu iepriekšējo Pāvila dzīvē. Tas ir viņa dzīves īstais mantojums. Tā ir tā īstā bagātība, kas ir jāsaglabā un jānodod nākamajām paaudzēm. Tikai tādā kontekstā ir saprotams nedaudz neparastais pamudinājums Timotejam, kuru Pāvils izsaka šajā vēstulē. Bet tu, Dieva cilvēk, dzenies pēc taisnības, godbijības, ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības. Un mudini šī laika bagātos, lai viņi nav augstprātīgi un neliek cerību uz bagātību, kas ir nedroši, bet lai paļaujas uz Dievu, kas visu mums bagātīgi sagādā mūsu priekam. Sargi Timoteju šo mantojumu, izvairīdamies no pasaulīgas tukšvārdības un viltus atziņu melīgiem apgalvojumiem. Jaunajā derībā bagātnieks, tā ir tāda metafora, tas ir tāds simbols, ar kuru palīdzību tiek attēlots cilvēks, kurš vēlas paļauties tikai un vienīgi pats uz sevi. Un kuram tāpēc Dievs
nemaz īsti nav vajadzīgs. Bagātnieks vārda plašākā nozīmē ir cilvēks, kurš nevarēdams kaut ko izdarīt pats, atrod citus, kuri to atrisinās viņa vietā. Par zināmu samaksu, protams. Šaurā nozīmē bagātība neapšaubām ir nauda. Un tā kā jebkurā gadījumā bagātnieks ir tas, kurš maksā, nu tad viņš uzskata, ka tādējādi to visu ir atrisinājis pats. Taču bagātība neobligāti ir nauda. Atceramies padomju laikos, tu varēji būt bagāts, nu tā mazliet pēdiņās, ja strādāji pārtikas veikalā, un tev bija pieejams zem letes noglabātās desas. Tu biji bagāts. Agrāk cilvēks varēja būt bagāts, ja strādāji par ierēdni, kurš uzraudzīja rindu, piemēram, uz dzīvokļiem, automašīnām vai tamlīdzīgiem labumiem. Tā saucamā blatu sistēmas darbojās uz ļoti vienkāršu mehānismu pamata. Tu man, es tev. Tu man šodien desas luņķi, es tev citreiz kvalitatīvākus kurpes. Un tā tālāk un tā joprojām. Rezultātā pietiekami daudzi, pat nebūdami finansiāli turīgi, izrādījās pietiekami bagāti ietekmes, varas un pieejamo resursu ziņā. Saka, ka mūsdienās īstā bagātība esot informācija. Nevairs desas zem letes, nevairs rindas uz dzīvokļiem, informācija. Tā dod tev varu, ietekmi un resursus. Bagātnieks jaunajā derībā ir cilvēks, kuram pieder kaut kas tāds, ar kā palīdzību viņš var manipulēt ar pārējiem. Un tādējādi šķietami pats tikt galā ar savas dzīves problēmu situācijām. Atgādinu šiem cilvēkiem, raksta Pāvils Timotejam, atgādinu viņiem, ka jebkurš cilvēka veidots un uzkrāts resurss ir nedrošs, pārējošs, izsīkstošs. Vāra, nauda, manta, amats, paziņas, kontakti, blati, informācija, jebkas. Labāk, lai viņi paļaujas uz Dievu. Te gan varētu varbūt iebilst un sacīt, nu, bet arī Dievs taču darbojas caur šīs fiziskās pasaules lietām un norisēm, ne jau no zila gaisa, ne jau no debesīm nokrīt mums mūsu dzīvē nepieciešamais. Protams, Dieva gādība mūs sasniedz nekā citādi, kā viens ar to pašu vāru, naudu, mantu, amatiem, paziņām, draudzībām, talantiem, prasmēm un tā tālāk un tā joprojām. Kas nozīmē tikai vienu lietu? Tas ir iekšējs attieksmes jautājums. To nevar izmērīt no malas, to nevar izvērtēt no ārpuses. Cilvēks var būt pilnīgs nabaks un vienalga dzīvot iedomātā paļāvībā tikai un vienīgi pats uz sevi. Un cilvēks var būt finansiāli turīgs un tomēr apzināties, ka beigu beigās dzīvo tikai no Dieva žēlistības un labvēlības. Un tāpēc arī Pāvila praktiskais ieteikums un vienlaikus tādas kā zāles pret pārspīlēto kontroles izjūtu, pret izjūtu, ka pašam jāspēj ar visu tik galā. Tāpēc viņš saka, dzenies labāk pēc taisnības, godbijības
ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības. Tas tevi mazliet izsitīs no tās pārlieku lielās iecentrēšanās tikai uz sevi un savām iegribām un vajadzībām. Tev jāmācās pamanīt citus cilvēkus. Tev jāmācās rēķināties ar citiem cilvēkiem, piekāpties kādreiz citiem. Arī viņi ir Dieva radīti un mīlēti cilvēki. Arī pie viņiem Dievam ir labs prāts. Tieši tāpat kā pie tevis. Tev vairāk, Timoteja, jāmācās paļauties uz Dievu. Viss šajā pasaulē, tavu dzīvi un labklājību ieskaitot, tas nav viss atkarīgs tikai no tevis vien. Tas nav atkarīgs tikai no tavas spējas visu kontrolēt, noteikt un ietekmēt. Darbojies, bet uzticies, ka visur tur, kur gluži nenotiek pēc tava prāta, tas nebūtu nenozīmē, ka Dievs tev būtu aizmirsis un atstājis. Varbūt šobrīd kādam kaut ko vajag vairāk nekā tev. Bet ja tomēr saredzi netaisnību un pārestību, vienalga pret sevi vai citiem neklusē, rīkojies, dzenies pēc taisnības, godbības, ticības, mīlestības, izturības, lēnprātības, galu galā, es zinu, kam esmu uzticējies. Un esmu pārliecināts, ka viņš ir gana varens, lai nosargātu man uzticēto mantojumu līdz viņa dienai. Arī tu vari mācīties viņam uzticēties. Tad tev nebūs jāskatās uz citiem, tiem drošajiem, pārliecinošajiem, pārliecinātajiem cilvēkiem. Lai kam būs jāiet cauri, arī tava dzīve būs mērtiecīga un stabila. Jo mēs ticam Dievam, kurš mums nav devis bailības garu, bet gan spēka, mīlestības un saprāta garu. Āmen.